Čau visiem! Čau, draugi! Tātad pie mums šodien ir Yellowscan Surveyor Ultra jaunā versija. Lūk, jūs redzat viņu. Pēc tam parādīsim, kā mēs lidojam un arī izmantojam Flywdrive visiju. Šim skenerim ir pretstāta 3 cm un svars ir 1,32 kg. Tas ir ar bateriju kopā, bet bez baterijas ir 1,1 kg. Skeneris skenē ap 360 grādiem. Šis skeneris skenē pa 360 grādiem, tā kā jūs droši varat izmantot gan arī Flywdrive opciju, kas noteikti arī palīdzēs savādāk veidu darbiem. Jā, īstenībā ļoti laba funkcija, ka tu vari ielikt gan bezpilota gaisa kuģi, uzlikt viņu, un, ja nepieciešams, tad arī var uz mašīnas, kvadrciklu, vienalga uz kuru iekārtu, kuru pārvietojas uz zemes. Jo 360 grādu skenējuma leņķis, viņš aptver diezgan daudz informācijas, un tad jūsu objektu un diezgan tuvu sanāk tam jūsu trajektoriju. Kāpēc Surveyor Ultra un mēs viņu saucam pa divi? Vispār tagad Surveyor kā tāds Yellowstonam vairs nav. Ultra, kā iepriekšējais modelis, kas bija uz Velodyne galvas pamatā, arī vairs nav. Jā, viņi tikai nomainīja uz Hesai XT32 M2X. Jā, uz tādu galvu viņi nomainīja, jā, un mēs esam pārliecināti, ka dati būs visam atšķirīgi no tā, kas bija ar Velodyne, pirms tā paša Ultrai, jo jābūt arī mazāk, protams, troksnim, augstāk, lielāka precizitāte. Ja mēs skatāmies iepriekšējo Ultru, tad tur bija precizitāte 15 un 10 cm, un pēc tam ar palīgu programmam vajadzēja. Tagad pavisam cita precizitāte ir, jā. Tagad, ja mēs skatāmies 3 cm, precision and accuracy 3 cm, jā, tā kā, teikšu, ka diezgan augsta kvalitāte, tāda augsta precizitāte, nevis kvalitāte. GNSS un IMU sistēma tā paliek tā pati, plānīgs 15, jo 20 nav jēgas likt šādā iekārtu, tad viņi arī būs arī smagāk un, protams, tā ir cita bišķiņa galva. Kas vēl ir ļoti labs tagad, mēs varam izmantot, kā jūs redzat, šobrīd mums ir pieslēgta sistēma pie matricas. Jā, ir Skyport. Skyport ir opcija. Viņu var papildus piepirkt klāt un, protams, pieskrūvēt pie sava skenera. Jā, šī opcija noteikti ir ļoti noderīga. Ļoti noderīga, jā. Tiešām, ja jūs izmantojat matricu 300, tas palīdz diezgan vieglāk. Jā, un kas vēl ir ļoti labs, ka barošana arī notiek no bezpilota gaisa kuģa. Protams, jūs varat izmantot arī akumulātoru. Bet ar akumulātoru kopā viņam aptuveni kaut kādas 60 minūtes, man liekas, bija, 60 minūtes viņam bija laiks, darbības laiks, bet, protams, mēs iesakam, ja ir iespēja pieslēgt, tad ir pieslēdzam. Ja interesē, cik var nolidot ar matricu 300 un 1,1 kg virsū Yellowscan skeneri, tad aptuveni 29 minūtes. Tad pusstundu mēs varam lidot, jā. Ar ātrumu 10 m/sekundi mierīgi, jā, un augstums ir ieteicamais, nevis ieteicamais, bet 90 metri. 90 metros varat droši lidot. Jā, 90 metros, un jūs iegūsiet arī tos pašus datus, un būs 3 atskaņas un 10 m/sekunde. Ja jums ir objekts ir nevis lineārais, bet parastais, jā, tad jūs diezgan ātri viņu var uzmērīt. Komplektā iegādājoties Ultru, protams, ir backpacks vai jebkura cita tāda drošais koferis. Drošais koferis, jā. Pats skeneris, protams, ir korķīts, jā, kas nāk virsū. Tad nāk arī 2 USB ātrās atmiņas kartes, jā, kurās tiek ierakstīti visi jūsu dati, ka jums nav nepieciešams tur slēgt ar vadiem pie sava lidera, ja jūs vienkārši izlaicat ārā to USB un liekat iekšā datorā. Un tad, protams, antena nāk, antena jaunā, kur uztver viss satelīts, vēl 1, vēl 2, jā, kas mums te ir.
Protams, vadi priekšantenas, atslēdziņas, skrūvītes, un tādas lietas. Viss nepieciešams, jā. Un, kā es gribēju vēl minēt to, ka visi ielas iekārtas nāk ar certifikātu par kalibrēšanu, jā? Tā kā jums būs kalibrēšanas certifikāts. Es varbūt šobrīd noņemšu, parādīšu, cik vienkārši, protams, ar Skyportu tas ir tā nospiežam sāniski, pagriezam un lūk, ielauskans man ir te. Kas vēl ir mainījies? Noveidīs ir atpakaļ. Vizuāli no iepriekšējiem saviem senčiem, jā, kā saka. Iepriekšējiem. Nekas nav vizuāli nav mainījies, varbūt uzlabojas pāris lietas, kas ir ļoti nozīmīgs. Tagad tiešām ielauskans strādā tikai ar vienu pogu. Ja agrāk vajadzēja nākt iekšā, slikt iekšā, pēc tam gaidīt, tad tagad notiek viss ar vienu pogu. Ļoti vienkārši, elementāri, jums nav nekas tur baigi jāgaida. Jā. Un vēl kā opcija var, protams, izmantot arī kameru. Kamera stiprinās te klāt, bet tā ir opcija, protams, kam vajag, kam nevajag. Citi tu nemaz neprasa. Ārēja barošana viņam ir arī pieslēguma. Live station var pieslēgt, protams, pašu antenu. Un odometrs. Odometrs tas ir mašīnai, jūs braucat, viņu uzliekat un tā tālāk. Ja mēs esam aizgājuši par odometriem, tad laikam nākošais ir Fly and Drive. Kā tā funkcija strādā. Edī. Gribu uzreiz pateikt liels paldies, protams, Vidzemes mērnieks Aināram un Laurim, kā viņi izbrīvoja lūk šādu iekārtu, tā kā stiprinājumu mašīnai, saucamā, un tad šeit ir ļoti vienkārši ņemās, atvienojās, tas aiziet, te visi nepieciešami pieslēguma vadi, te arī ir sakābēs ātrie klipši, tā kā notiek tā darbība, lūk, mēs ņemam, 1, 2, gatavs, jā, tā, lūk, cik vienkārši, jā, un pēc tam tad pa virsu nāk tas melnais vāks. Bet mēs viņu šobrīd neliksim, lai izskatās sistēma, kā ir. Protams, te visi vadi saslēdzās, lai jūs pēc tam varētu, lūk, šeit ir porti, un pēc tam portiem jūs varat tikt klāt. Tāpat jūs arī varat ielikt iekšā šeit USB, ja jūs braucat ar mašīnu, tad pēc tam viegli izņemt ārā, pārbaudīt datus. Ja jums, pieņemsim, nav live station. Ja ir live station, arī opcionālais rīks, tad jūs varat uzreiz braucat ar mašīnu, redzēt, ko jūs skanējat. Mēs iesakam un tā tālāk. Šitā vieta ir paredzēta antenī. Anteni nāk atsevišķi. Ļoti vienkārši, tur ir vadu izlaižams ar to tehnoloģisko caurumu. Ieliekam iekšā, piespiežam un ir gatavs. Tāpat arī te ir iespējas pieslēgt ārējo kameru. Kameru ārējo. Un ar viņu tad taisīt 360. Jauno Surveyor Ultra jūs varat braukt līdz pat 50 km/h. Tā kā noteikti tas ir diezgan ātri, lai varētu arī noteikti braukt par šosejām un netraucēsiet noteikti citiem. Pilsētas satiksmē jūs tiešām netraucēsiet. Mēs izmantosim, varbūt brauksim tagad laukā, parādīsim jums. Bišķīt varbūt caur pilsētu izlaidīsim. Izbrauksim caur pilsētu, izbrauksim arī plāns ir nolidot no sākumā ar matricu un tā tālāk nobraukt ar Ielauskanu Ultru un sistēmu Fly and Drive no Vidzemes mērniekam. Jauno Surveyor Ultra jūs varat braukt līdz pat 50 km/h. Tā kā noteikti tas ir diezgan ātri, lai varētu arī noteikti braukt par šosejām un netraucēsiet noteikti citiem. Pilsētas satiksmē jūs tiešām netraucēsiet. Mēs izmantosim, varbūt brauksim tagad laukā, parādīsim jums. Bišķīt varbūt caur pilsētu izlaidīsim. Izbrauksim caur pilsētu, izbrauksim arī plāns ir nolidot no sākumā ar matricu un tā tālāk nobraukt ar Ielauskanu Ultru un sistēmu Fly and Drive no Vidzemes mērniekam. Tad braucam laukā testēt un tad būsim atpakaļ studijā. Gaidam. Mēs esam tagad laukā, atbraucam nolidot ar jauno Ultra 2. Skatīsimies, kas sanāk. Lidosim
meža teritorija nedaudz. Tad tilts arī pa starpai, tad vēl dzelzceļu nolidosim. Jā, nolidosim diezgan daudz infrastruktūra objektu tādu. Edijs jau teica mežu, ceļu. Ceļu mēs brauksim arī gan fly and drive, bet pagaidām mēs izmantosim M300. Pēc tam tad lidosim dzelzceļu, elektrolīnija arī būs klāt. Sistēma ir aprīkota, kā mēs redzam, ar Skyport, un Edijs tulīt liks viņu klāt. Jā, tagad esmu pielicis pie Skyporta, pieskrūvēšu antenas vadu, un man arī būs vajadzīga paša antena. Tā, skrūvējam virsmu antenu. Nu tā, tagad viņš slēdzēs iekšā, mēs gaidām uz Genesis statusu, kad paliks fiksēta pozīcija, un tad varēsim pie starta un laist gaisā. Ir fiksēta pozīcija, spiedīsim tikai zeltaino podziņu, lai sāk ierakstīt. Tā, un sāk ierakstīt, un ko varam laist. Lidošu 55 metros, izmantojot UGCS programmu. Tagad man būs jāveic inicializācija. Tā, nu mēs sekosim līdz bezpilota gaisa kuģim. Objekts nav liels, protams, bet redzamībai pēc visiem noteikumiem jābūt obligāti. Tāpēc ejam un... Jā, lidojuma augstums mums 55 metri ir. Ar 8 metru sekundē ātrumu lidojam. Nu, tehniskos parametrus mēs jau pastāstījām, cik ātri viņš iet. 3 atskaņas, protams, ir labs pienesums. Tas ir labs pienesums, jā. Redzēsim tad datus un skatīsimies, kā notiek. Bezpilota gaisa kuģis Edijs seko viņam līdzi. Lūk, viņš tur lido. Un, jā, tieši virs tieši virs dzelzceļa tagad iet. Tad pēc tam tur ir gabaliņš mežā. Interesē, kā iztīsies tieši tādā aizaugušo lapu. Un te jau tāds biezāks mežs. Tad lapu koka mežā. Tur arī priedes ir. Tur arī viss, tagad viņš sāks griezties. Un tad būs arī, ņemot vērā, ka Club Station tagad ir jaunākā versija un ļauj vairākus lidojumus apvienot vienā. Nu, mēģināsim, skatīsimies. Nu tā, viņš misiju ir pabeidzis. Tagad man vajadzētu vēl uztaisīt deinicializāciju, lai varam pēc tam sēdināt dronu. Spiežam stop. Tagad ierakstās informāciju. Lai nav pēc tam ar vadu nekas jādara, tikai USB jāizmanto. Tagad skatīsimies, vai viņas virs šarka varam. Nu, ideāli. Aha. Status ir Genesis.
Tā, nu mēs esam atpakaļ. Jā. Bija diezgan interesanti. Jā. Pirmā pieredze ar Yellowstone Ultra, demo unit saucamo. Un jā, tiešām tā pienas pogas ieslēgšana ir rēta. Jā, noteikti, jā. Un pēc tam pārlikšana no Skyporta. Pārlikšana no Skyporta arī vienkārši, jā, tur ir 1, 2 un jau gatavs, jā, tur sagaida inicializāciju un uzreiz var arī gaisā celt. Visu gaisā. Mašīnā, protams, pārlikšana ir, nav tik ātra kā uzlikšana uz matricu 300. Jā, bet ir jānoņem, protams, jā, tad jāpieslēdz te vadi pieskrūvēšana, jā, nu tad laiks kaut kad līdz 10 minūtēm var aizņemt, jā, tā pārskrūvēšana. Nu, tas arī nav baigi tikai. Laika ietilpīgi, lai... Zin kā, šobrīd arī cilvēki grib uzreiz, lai topeni nakārā, uzreiz sazīmēt, saskaņot. Tu vienkārši sēdi mājās, neko nedari. Tas jau vispār būtu ideāli. Jā, tas ir ideālais rīks, bet var teikt, ka tiešām Yellowstone Ultra mēs apstījāmies tos datus sākumā. Tad mēs arī viņus izlīdzināsim, bišķi uzlabosim, protams, tā kvalitāti, bet pārsteidza. Godīgi sakot, pārsteidza. Tiešām vārdu nozīmē pārsteidza. Sistēma palika vēl pieejamāka, es domāju, finanšu ziņā, jā. Un kvalitāte ir augstāka. 3 centimetri, mēs neesam pārbaudījuši, protams, pret uzmērītiem punktiem, jo nebijām izmantojuši. Mums galvenais mērķis bija pārbaudīt, kā sistēma strādā. Pa to pašu objektu izbraucam un arī pavizinājāmies bišķiņu vairāk. Jā, izbraucam vēl vienu aplīti uztaisījām. Datus jūs varēsiet apskatīt tālāk. Turpinājumā, es domāju, šobrīd mēs tur baigi daudz jūs neizkavēsim arī sevi. Ja kādam interesē apskatīt šo iekārtu un pastīties, kādi dati sanāk, droši varam uztaisīt kādu demo. Ja jums ļoti interesē, tas tad... Es domāju, jā, tiešām, ja jūs bijat sapņojuši par lideru, jā, par pieejamu cenu, kā saka, tad Yellowstone būs risinājums jūsu gadījumā, jā, jo jūs gan varat lidot, gan arī braukt ar viņu. Tā kā tam baigi nav nozīmes, tur nav, jā, ko jūs pārvietojaties. Tur, kur nevar lidot, jūs varat braukt. Labi, paldies par jūsu uzmanību. Paldies. Like, share, subscribe, comment. Dalēs ar draugu. Jā. Un turpinām skatīties video.